noķemējām šo te lielā ungura dūņaināko krastu. Pāris kilogramu zāļu ir, vairāk nekas tam nav. Brāns jau pāris ar tam zālēm spies. Bet nav šodien necapas diena. Nav šodien necapas diena. Šodien nav cop, šodien ir necapas diena. Kāda ir bijusi cops diena mums? Pāris reizes pagājušu gadu. Pāris reizes šogad. Tā, nu mēs braucam uz mazu unguru. Tas ir tur. Tas tur, jā. Izbrauksim cauri kanāliņam, varbūt, ka tur parādīsies kāda cerība. Cerība. Copmaņ jau šodien bija iekšā zvanīja, teica, ka nav. Šodien nav, bet... Bet mēs jau esam īstie savādāki. Bet dzīves jau ir, kur dzīves ir, bet pēc mēnesa fāzēm... Nē, viņas jau būs tad, kad... Astaņām tās par fāzēm jau. Nē, būs tā. Kā mētadēm. Būs tā, ka temperatūras maimiņām paliks augsta, viņām vajadzēs kusēties, viņas kļūs rīgas, jo domās, ka nāks mūžīgais sasalums, viņas atrīs. Atrīs? Bet ir jau globālās sasalums, drīz vispār viss, bet guvēs un nebūs arī caurumā. Tūlītās būs ļoti interesanti, kā mēs brauksim cauri šitam te spraudziņai. Jo Jukans pirmo reizi airē, un tas būs tiešām interesanti. Kur tu pirmo reizi esi pie airiem, jo kādi ir velcēji un velcēji? Ko? Tas šeit ir mākslīgi veidot? Nā. Šeit kā mēs... Kā tā? Viņš ir izveidojies, nu... Ā, līmeņi droši vien citi bija. Bebri sataisīja. Tas viss pie dārā. Ja mēs varēsim nokāpt smuku, pačurāt to jūtu. Vai kādam šurāt? Nē, vajag zīvis vajag. Kur tu kriecies krastā? Jukan, tu nesanā. Tagad prātīgi. Bum! Brant, paņem kameru. Filmēšana notiek. Nostupā. Nē, es negribu. Nu ņem, es ņemu kālu, tu man tu būs. Man arī. Brantā nebūs nekad. Nu ņem. Slēdz ārā. Nu ņem. Paņem papilmē. Paņem, tu ir būs zivs, taču. Zini, kā liekas ir apmiņu iebrauc un tā noķer. Kāds ir uztraucies. Mēs apsvaram domu ņemt kaut kādu līcīti. Es domāju, mēs kurētu reku tur, kur nav vilnīšu vispār. Tur arī mēs brauksim turien. Sāksim ķemēt no turien. Sāksim ķemēt, jo reku vispār redzit kaut kāds tāds, bet baigi labs. Nesteidzamies. Klusuma brīdi studijā. Paskaidrošu zacepu. Ķipa sajūta, ka es noķēru zivu, vai ne, Juhan? Jā, bet es ierāvis. Zālēs. Pirkstā. Zāles arī tas sākums zāles apušā. Izskatās, ka Didzim ir galā. Kaut kas ir galā, brāni ņemam. Parakš. Ir līdeka. Māziņ, zemmērst mūsu. Brāni ņemsi? Ne. Ņem cēlu laivā, tas šeit īsti. Es taču necēlu, ka māķi ir laivā. Māķi nevar cēlu laivā. Šis ir zemērs. Zemērs, bet smukiņš. Smukiņš. Parā. Nav stangas, rītīgi ierīs ir. Dzieda. Klusu pa dziedi? Pirmās dzīves, kas ir, viņas jābučo. Nobučo vēlreiz. Priecīgs, Dīdzi, parā seju. Kāds priecīgs? Savu seju parādi. Viņu nevaru ārā izņemt, man jāmaina vizuls ir. Pāgi, varēs. Nevar izņemt normāli. Nu, bļed, opsies, ka ir ierīts, nu. Es jau teicu, nav ko ampelēties jūsu vietā, jāmet savos. Bļed, divi āķi, jebal. Stangas te nav. Jā, jau štiltavs būs. Ko tu ņirds? Es taču teicu, ka šodien būs. Davai, nositam viņu, bet viņu jālaiž atpakaļ. Nē, jālaiž atpakaļ, nesitam. Bet kā mēs dabūsim vairāk? Mēs pārstāvam apvienību, mēs zivīm. Bļa, kas slīd. Amatieru Y līga mēs. Mierīgi būsi. Kas slīd ārā. Šī tik mazas jau reti negadās. Idiots. Es nav standziņas, nezinu, kā es nenabūnu ārā. Man jau to viņu izšķupasim. Izslēgsim kameru ārā patreiz un parādīsim, kā mēs... Jā, es skaidīšu Marko, man jaunas zivis jāķer. Kādi zobiņi viņai ir. Pie sātākie.
Šito jau brandis te var iemest ūdeni, līdz grib just kā... Daļi ir ritīgi iekšā. Tam cīt mokās. Pagi, viņi dabūs mārā. Tā, izslēdzam kameru. Tā, nu, āķi dabūjām mārā. Pēc pusstundas darba āķis dabūts ārā. Zivī kaitējums absolūti nekāds. Smuki palaidīs. Skaidrs, kā viņi aizpeldēs. Smuki. Sākumā nepeldēs. No, tu aizpeldēs, tu it aizpeldēs. Atjēgsies? Uzšaus aizpeldēs. Redzi, jau apmet apgriezās ap savu asi, 360. Redzi, protams, cik viņa smuka izskatās. Peldi. Nu, pabiedini. Nē, jau aizies. Protams, ka aizies. Es jau štā piecinies ar laižu atpakaļ. Apā, pazudēju. Nolakrim. Aizgāja. Ejam, no tad. Tā, tu tici rotiņam. Jā, uzliek rotiņš. Bīksēs ir. Ļots. Es mainu rotiņu un slēdzu kameru ārā. Kilograms! Nu, ir. Vēl viena. Vēl viena ir. Vēl. Pagaidz, šo tošanu jāņem rokām ārā. Nevar celta kātu. Ui, biļa, šitas ir jau labāks. Pēc pavadiņas atceries, ko viņi ir. Ā, sūdī. Jā! Es jau nevienas necēlu viņu, absolūti. Nu, pīst, ģets! Aizgāļa! Mauka, biļa!